Re, viss ēters ir te! Ne zaļajā, ne arī sarkanajā režīmā nav atļauti Ziemassvētku tirdziņi. Šīs pandēmijas ierobežošanas pasākums sarūktina mārežotājus un arī amatniekus. Lai gan ielu tirdzniecība ir atļauta, to nedrīkst reklamēt, lai neveicinātu drūzmēšanos. Vairāk ziņas stāstīt kolēģi Zandozo Balode. Keramiķē Zandai Priedniecē pēdējos 4 gadus māla trauku izgatavošana ir maizes darbs un iztikas avots. Lai gan viņa traukus prot tirgot arī sociālo tīklu vietnēs internetā un sūtīt tajā skaitā uz pakomātiem, trauki sūtot mēdz plīst. Tieši klātienes tirdzniecību Zanda nosauc par būtisku iespēju pārdot gada laikā rūpīgi gatavoto. Pats lielākais pasākums amatniekiem tomēr ir Brīvdabas muzejs, kurš pēdējos 2 gadus nav atļauts. Un paliek otra reize gadā, kad ir Ziemassvētki. No Ziemassvētku tirdziņu aizvarot un atvarot vaļā iespēju janvārī, tā vairs nav mana iespēja. Es nedēļām sēžu viena pati, izolējos, potējos, lai es varētu piedalīties. Ropažu uzņēmēja biedrības valdes locekle Terēza Luksa, kura pati arī ir mairažotāja, stāsta, ka Ropažu novadā ir daži desmiti amatnieku un mairažotāju. Pa to kundzīti, ja, kur tās zeķis tā kāda, ja, un tais, šeit ir jāatcerās tā kategorija iedzīvotāji, kur tiešām iznāk ārā tikai uz tiem Ziemassvētkiem, uz to Ziemassvētku laiku, jo tas cilvēks par tiem iegūtajiem līdzekļiem, viņš nopērk sev malku vai nopērk sev zāles, tas ir viņam tā kā papildus ieņēmums. Ropažos gada tirgi parasti notiekot šajā laukumā brīvā dabā, kur iespējams izretoties un nedrūzmēties. Šitie pa vidu mums ir tie amatnieki, un tad ir tā, ka mēs dažus ieliekam tajās mājiņās iekšā, tā kā lai viņi, nu, tie, kuriem nav telts, tad viņi var tirgot to savu produkciju no tās mājiņas. Jā. Lai gan ielu tirdzniecība pašlaik ir atļauta, Terēza stāsta, ka atšķirībā no galvaspilsētas šādās nepārāk blīvi apdzīvotās vietās, ielu tirgošanās atļauja amatnieku situāciju nekādi neuzlabo, jo ikdienā šajā laukumā nav cilvēku. Pircēji nāk, ja tirdziņu organizē, kas šobrīd nav atļauts. Ekonomikas ministrijā stāsta, ka jautājumi par Ziemassvētku tirdziņiem atkārtoti iniciējusi operatīvās vadības grupā. Mēs esam pārliecināti, ka ievērot visas šīs epidemioloģiskās drošības prasības, vēl jo vairāk, ja šī tirdzniecība notiek ārtelpās, svaigā gaisā, kur ir šī te gaisa ventilācija un vispārie priekšnoteikumi, lai uzskatītu, ka šie riski būtiski mazināti. Tiesa, atļaut vai neatļaut šādus tirdziņus būs atkarīgs no valdības lēmuma. Zandozo Balode, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.